tikai vairāk nekas. Harmonu spēles enerģijas šķiešana, kurā bezjēgā viskas te krīt. Īslaicīgi bauda, pēc kuras neredz, rūkt smīls, bezmaksā klāt. Kaut kā muļāts, rezultāts sasniegts, bet bija vai nebija, vispār tas vērts. Mīlestības pilnībā vienam pret otru, savienošanās kļūst visaugstākā nots, izjūtot, izbaudot, līdz notu galiņiem, cik skaisti debišķīgi abiem var būt. Mīlestības pilnībā izjust seks, aizstāt nevar itin nekas, baudpilnos viņus un laimas trīsas, kad bībos izjust vēl un vēl. Seks bez mīlestības, ilūzija lieta, skaistums, ko mīlestībā tikai var būt, vienam pret otru, saskaņā sapratnē, tad pārējais mazvērtības kļūst un liek.